Re, viss ēters ir te! Bet nu atkal atgriežamies pie Lāčplēša dienas norisēm. Šī ir diena, kad godinām ne tikai mūsu varoņus, kas krita par Latviju, bet arī īpaši novērtējam mūsu laikabiedrus, kas stāv sardzē par mūsu zemi šodien. Zemes sardzes parāds šodien norisinājās Kuldīgā, no Kuldīgas vecā tilta līdz pilsētas laukumam. Pēc tam bija iespēja apskatīt tehniku un arī paņemt rokās ieročus. Kuldīgā bija Dāvids Freidenfelds. Neliela parāde caur Kuldīgu veica Zemesardzes 4. Kurzemes brigādes 45. Kaujas nodrošinājuma bataljons. Interese par viņu tehniku bija liela. Interesentu vidū cilvēki, kas pašreiz bijuši zemesargi, gan tādi, kuriem līdz pilngadībai jāgaida vēl 10 gadu. Uzrunātie jaunieši saka, ka pirmo reizi pieskars šādai tehnikai. Kā tur no augšas izskatās? Reāli tāda laba sajūta ir. Nekad pēc šāda nav būts. Katru gadu ir, bet es neesmu bijusi. Es arī neesmu bijusi. Šiemā, piemēram, īsti. Vienmāc mēs bija domājuši, ka daudz vairāk būs tehnikas, teiksim tā. Bet no senos laikos jau nebija vispār, tad tikai cilvēki bija. Un ļoti daudz bija cilvēki pirmajās parādēs. Un jaunieši, tas jau galvenais, lai būtu, jo mums jau nāk vajadzīgi, kas nomaina mūs. Tas stāsies jaunsardzē, zemesardzē iekšā. Arī par dienestu jauniešiem interesi ir, un ne tikai puišu vidū. Jā, es gribēju, bet es nezinu. Es biju jau no 10 gadu vecuma, jo varēju nomlikt no 10 gadu vecuma, bet es nezinu, ko es neiestājos. Es arī ļoti gribu iestāties. Jaunsardzē vispirms? Jā. Kāpēc? Tāpēc jau man radinieki. Man liekas, ka interesanti ir. Normunds, kurš atvedis dēlu, lai parādītu viņam ieročus, saka, ka bērniem ļoti mainīsies uztver par to, kas ir dienests. Tāpēc Lāčplēša dienā nāk apsveicināties ar zemesargiem. Es vēl esmu tas gadu gājums, kad bija obligātais dienas, bet es dienēju Latviešu armijā. Es domāju, ka katram puisim tas ir no mazotnes, ja viņi ir spēles, tagad arī ir viss, kur jāšaušana, un tomēr īsts ierocis ir īsts ierocis. Jautājumi ir vairāk, kā tad ieroči, kā tehnika, ko ar to izdarīt vai ko nevar, kāds ekipējums, forma, cik viņš ērts vai nav ērts. Manuprāt, tie ir tie jautājumi, kas jauniešiem vairāk interesē. Varbūt mazāk, kā dienēt un kur dienēt, jo vēl laiks pārdomām. Šogad atzīmējot Lāčplēša dienu bataljonā norāda, ka papildināsies zemesargu grindas. Vakarā zvērastu dos 22 cilvēki. Dāvids Fredenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.